Viņu, šis ir konkrētās sēdes ieraksts. Priekšsēdētājs pievienojies attālināti no savas mašīnas, un 40 minūtes pēc komisijas sēdes sākuma viņa mašīnā iekāpj sieviete. Tālāk sākas šķietami pieskārieni aizmugurē sēdošajai. Priekšsēdētājs roku aiz aizmugurējā sēdekļa tur ilgāk par 7 minūtēm. Viņš pats gan šodien noliedz, ka mašīnā esot noticis kas nepiedienīgs. Nezinu, ko jūs domājat ar to, kas notika. Darba mašīnā notikās domes budžeta komisijas sēde, kur es tur vadīju. Un video klipā redzamie pieskārieni aizmugurē sēdošajai sievietei? Aizmugurē sēdošajai sievietei man sieva, un pēc būtības, es nezinu, par kādiem pieskārieniem jūs runājat, man ir aizlikt rokai sēdekļi, un katram pašam ir iespēja iztēloties savu samēdāties pakāpē, kas man liekas sēdekļi. Es saku, ka tur nekāda pieskārieni nav. Bet tā ir jūsu interpretācija. Minējāt, ka nebija nekādi seksuāli raksturi pieskārieni, bet tomēr nu, aizmugurē jūsu sieva bija no, jā, bez apaviema paceltu kāju un domas sēdē bijāt pieslēdzies attālināt no darba mašīnas. Vai tā ir tāda ierasta prakse? Nav ierasta prakse, es vienkārši sekoju uz nākamo sēdi, nebija daudz laika, tam sapulcēja jautājumi bija steidzami un līdz ar to jādzīt godīgi, tā varbūt ir mācība turpmāk, steidzīgi neorganizēt sēdes, bet domē gribēja kā labāk. Viņš saka, ka šī esot domas izpilddirektors veidota nomelnošanas kampaņa. To viņš šodien pauž arī savā TikTok kontā. Izpilddirektori gan saka, ko citu. Viņa rakstījusi iesniegumu par šo gadījumu, un tad priekšsēdētājs steikšus rakstījis sūdzības par viņu. Par manīm rakstīja ziņojumu, par to, ka es nespēju nodrošināt darbu, par to, kad ir saskatīts daudz lietas, ka viņš ir saņēmis sūdzības par to, kā es izmantoju dienas transporta līdzekli, par to, kad es nemāku organizēt darbu, ko es reāli uztveru par draudiem tieši tajā brīdī, kad es to paziņoju. Jautājām vērtējumu politoloģijai Vita Matīs. Viņas vērtējumā video redzams tās, cik varants un neaizskarams jūtas klausmas. Ja, nu šis gadījums būtu noteicies kādā valstī, ar mazāk pieredzes ar autoratīviem režīmiem, man šķiet, no manas perspektīvas, kāds no sapulces dalībniekiem būtu kaut ko tomēr teikt sapulces laikā. Kaut vai ironiski piezīmi par to, ka, nu, acīm redzot, priekšsēdētājs garlaikojās. Ja? Man tā feodālā visatļautība no Lasmaņa puses ir šķiet ļoti izšķirinoša. Un viņš acīm redzot bauda savu varu, jā, ar pārliecību, jā, ka neviens no pakļautījiem neuzdrīksties iepīkstēties. Jā, tas man ļoti traucēja. No amata domes priekšsēdētājs atkāpties negrasās. Mums skaidrojot, nav iemesla atkāpties. Domes izpilddirektori norāda uz citiem gadījumiem. Ir bijis arī precedents, kad viena no darbiniecēm, ko šobrīd ir, nu, tiesa gan izvēlēsies pārtraukt darba attiecības, ir vērsusies pie citu sarga, ir vērsusies darba aizsardzības inspekcijā par to, ka priekšsēdētājs viņasprāt ir mobingojis viņu kā darbinieci. Arī ar seksuālu raksturā darbībām? Jā, šajā ziņojumā bija arī viena frāze par to, kad viņi ir identificējis to, ka tā varētu būt seksuāla rakstura. Tādēļ Lasmans norāda, ka rosināšot no amata atbrīvot izpilddirektoru Līgu Lomētī. Savukārt viņa norāda, ka centīsies panākt priekšsēdētāju atstādināšanu. Dāvids Fenerfalds, Latvijas televīzija. Tas tikai jums pie risinājuma, kādu jūs tur būsiet izdomājuši to risinājumu, kāds jums būs gala rezultāts. Un tas gala rezultāts, ja viņš būs tāds, es atvainojos, jūs neviens neatbildēsiet.